Ir zināms, ka minot pedāļus rodas enerģija. Visi kopā braucot, mēs radīsim jaudu, kas uzlādātu 0,25 miljonu vietāruņu vai ļautu vilcienam ar 6 vagoniem nobraukt 280 km. Šo distanci nebraucot ar auto, aiztaupīsim dabai 32 tonnas CO2 un nodedzināsim kalorijas 24 000 burgeru vērtībā. Sajūti kopējo spēku. 24. Latvijas riteņbraucēju vienības brauciens. 7. septembrī Siguldā. Aicina Latvijas dzelzceļš sadarbībā ar Latvenergo, Seb Banka, Itera, Lok. Piesakies Velo LV, izņem numuru L-Corp.